Re, viss ēters ir te! Tuvojas svētki, un pārvadātājs teica laikus nogādāt kravas galamērķos. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc tuvojoties gada nogalē, robežkontroles punktā Terehova Zilupes novadā, kā ierasts, veidojas autorindas. Arī šonadēļ kravas mašīnas skaits Terehovā sasniedz jau vairāk nekā 500. Darbinieki uzsver, ka robežkontroles punktā notiekošie remontdarbi kontroles laiku neietekmē, bet to kavējot kļūmes Krievijas puses pārbaudes sistēmā. Un turpina Latgales reģionālā televīzija. Rinda da robežkontroles punktam Terehova ir vairokus kilometrus gara. Ikai skaidroja muita robežsardzi, pirma Ziemassvētkiem tas tā ir katru godu. Trīs rindās paralēli izvietojušās vairāk nekā 500 kravas mašīnas un vairāki desmiti vieglo transporta līdzekļu tālbraucējiem rindā nākas gaidīt pat vairākas diennaktis. Уже стою вторые сутки, получается, на границе. Sanāk, ka jau otro diennakti stāvu uz robežas. Varbūt būtu jāizsauc papildus maiņas, lai vienkārši palielinātu caurlaidību. Gadās, ka uzkaras datori un programmas, un tad nelēž mašīnas. Vai nu vienā pusē nestrādā, vai otrā, un tā veidojas, tad tādi karuseli. Kamēr ir remonts, tā laikam arī būs visu laiku. Zilupes novada robežkontroles punktā Terehova muitas un robežsardzes pārstāvji gan uzsver, ka punkta rekonstrukcija pie ilgākām pārbaudēm nav vainojama. Automašīnu plūsmai gadu decembrī palielinās, pārvadātājiem ir noteikti līgumu izpildes termiņi un kravu jānogādā Krievijā, līdz tur sāksies ilgstošas brīvdienas. Šonedēļ rindas papildus veidojas arī pastiprinātās importa kravas transporta kontroles Krievijas pusē dēļ, turklāt tur radušās arī tehniskas kļūmes. Šonakt bija tāda situācija, ka bija pārtraukta kravas transporta līdzekļu plūsma tieši no 9 vakara līdz 12 naktī. Krievijas pusē bija problēmas ar datoru sistēmu. Pie tam viņiem arī pēc informācijas ir nedarbojas pašlaik stacionārā rentgena iekārta, un viņiem ir pārvietojama uz šo brīdi, kas strādā daudz lēnāk. Tiek taisītas vaļā visas automašīnas un skenētas. Līdz ar to tā kontroles laiks ir pagarinās. Pēc abu pušu vienošanās diennaktī vidēji jāpārbauda vismaz 300 līdz 350 kravas transporta līdzekļus. Ir arī izstrādāta sistēma, lai saulaicīgi brīdinātu šoferus par rindām. Tāpēc vienīgais, kā uzlabot situāciju, ir pārvadātājiem gada nogalē izvēlēties ceļu uz Krieviju caur citiem robežkontroles punktiem. Jau pie rindas administrēšanas šoferiem tiek teikts, ka viņi var novirzīties uz Grebņos robežkontroles punktu, ka arī Latvijas radio arī tiek translēta informācija, lai šoferiem nebūtu pārsteigums atbraucot uz Terehovas RKP, ka šeit ir liela rinda. Gada nogalē, lai izvēlētos citus kontroles punktus, kur rindu nav, lai nestāvētu garās rindās, nezaudētu laiku. Tomēr pārvadātājiem ceļš caur Grebņevu Kārsavā izmaksu ziņā ir dārgāks, jo tas ir maksas ceļš, bet caur Pāterniekiem Krāslavā uz Krieviju jāmēro garāku ceļu caur Baltkrieviju. Palielinoties rindām, būtiski pārkāpumi nav konstatēti, un ja arī ir, tie vairāk saistīti ar ceļu satiksmes noteikumiem. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.